Check this out. Čau, mani sauc Renārs Virziņš, un šodien man ir jāspēlē pret Mārtiņu Plāteru. Bet tā kā Kristaps Reimans ir ātrāk ieradies no ceļojuma, es palaidīšu viņu savā vietā. Sveiki, mani sauc Kristaps, un šodien mēs spēlēsim Game of Bike. Un atcerieties, krāsainie ir jādzer. Grupa Jānis Līt metīs ārā jaunas dziesmas, sekojiet. Nē, uz trīs, viens, divi, trīs. Okay. Uzvar. 180 grādu aptieziens ap savu asi, lecot pāri trubiņai. Apmalītāji tā kā ieķīlēt aizmirē rati. Kad atpakaļ sveikai? Jā. Divsim 70 grādu apgriezienas ap savu asi. Aiz stāls uz leģu, bet noķiet priekšējo ratu. Double peg, alley up, 1-8. Okay, bye. Uzdevums ir uzcelt aizmirē ratu uz reāli nosludināt un uz tā kā G-turn, uz fakey vai kaut kā tā. Skit. Yeah! Skit. Yeah! Šo izdevums? Nē. Skit. Yeah! 180. Brauksim atmuris. Fakey. Vēlreiz hops, 180, un tad nav lika blēja. Yes. Handstand, bet tuvākais, ko es esmu izdarījis. Tā kā priekšējais rats pie zemes, rokas pa zemi, tā pasteigā dažas solīšas. Es skidīju. Check this out. Ir kādam roka dezinfekcijas līdzeklis? Ir. Tas jau bija fake, jā! Fakey manuāli, 180. Nu tā kā half caps ar, bet uz pagājumu stāvot. Davai vien tairēt. Tairēt 180. Mēģināšu uz quarter, tā kā can-can double peg.
disaster un fake iekšā. Es šoreiz tos ar Henkin Double Pack. Daudz cengaršs van 80 feikļi manā apstūrīti. Pati augšējā sekcija, viņai visai tikt pāri pozīcijā, kurā tā kā viena roka ir pie stūras, otrs sēda kā aizgaisā. Tev ir tā kā kontrola stūrē ar viņu. Kamēr tu brauc, viņš diezgan strādā. Jebā. Pats sliders tikai uz 360 grādi, nevis 180. Šitāds brīnums. Mēģināsim water 180 uz tā kā nav uz mano 180. Es jau neko negribu teikt, bet man liekas, ka Mārtiņš man speciāls atlaists.